Šorīt labdarības maratonā dod 5. Jau aizsāksies 6. Diennakts, un līdz šim saziedoti vairāk nekā 164 tūkstoši eiro riskam pakļautu bērnu un jauniešu atbalstam. Un zināms, ka šobrīd bezpeļņas organizācijas Latvijā saņēmušas jau vairāk nekā 90 palīdzības pieteikumus. Līdz 21. Decembra vakaram Latvijas Radio 5 turpina atskaņot dziesmas par ziedojumiem, un ik viens vēl var iesaistīties sniedzot savu atbalstu jauniešiem, kuriem nepieciešama gan emocionāla, gan arī praktiska palīdzība. Un mums sarunā pievienojas Labdarības maratona dod 5 galvenais producents Toms. Sputniņš. Labrīt! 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 Ne rīta bez Toma mums, jā? Mums ir vai nu viens Toms vai otrs Toms, varbūt tas jums tāds simbolisks pat moments ir. Uz veiksmi, jā? Vairāk nekā te jūs 165 tūkstoši eiro savākti līdz šim, kā jau minējām, riskam pakļaut bērnu un jauniešu atbalstam. Tom, ir iespējams vēlreiz tā izskaidrot, kas tad ir šie bērni un jaunieši, kam atbalsts tiek vākts, kādas ir šīs riska grupas? Kā tās pamanīt un ieraudzīt, jo beigās kampaņas sauklī pat ir minēts, ka tie ir jaunieši, kurus varbūt sabiedrība izvēlas neredzēt, bet mēs gribam viņus redzēt. Kas viņi ir? Jā, šīs nedēļas laikā mēs esam dzirdējuši ārkārtīgi dažādas stāstus, bet lielos vilcienos tie ir jaunieši, kuri ir pakļauti dažni dažādākiem riskiem, vai tā ir bijusi vardarbība ģimenē, vai arī viņi ir saskārušies ar likuma nepaklausībām. Un tas viss tikai tādēļ, ka viņiem ir bijuši nelabvēlīgi dzīves apstākļi vai arī kādi citi faktori, kas viņiem ir likuši novirzīties no sliedēm, sākt neapmeklēt skolu, veikt noziegumus, iespējams tikpat līdz cietumam. Un šī izvēlēšanās ieraudzīt ir viens no galvenajiem atziņas momentiem, ko mēs esam sasnieguši un sapratuši, ka bez šaubām tā nauda, ko mēs vācam un turpinām vākt, ļoti palīdzēs jauniešiem, lai tiktu galā ar akūtām nepieciešamībām, kas nereti ir patvērums vai apģērbs vai jebkāda cita akūta nepieciešamība, ko viņiem ģimene nespēja nodrošināt, bet ir ārkārtīgi vitāli, lai viņi varētu turpināt būt pilnvērtīgi jaunieši, bet arī ir svarīgi būt līdzcilvēkiem un palīdzēt ieklausīties viņu stāstos un būt tam atbalsta placam, būt tam mugurkaulam, kas jauniešiem ir ārkārtīgi nepieciešami šādos krīzes momentos. Mm. Un kā šie saziedotie līdzekļi pie viņiem nonāks, kā viņi to palīdzību saņems un vispār vai viņi saņems visus 100% apmērā šo saziedotos līdzekļus, jo es esmu dzirdējis dažādus aizspriedumus par to, ka jā, ziedošu 5 eiro, bet viņam droši vien tiks tikai kādi 4, ja var pastāstīt par šo kādā veidā un kas viņiem tiks? Jā, uzreiz var kliedēt visas baumas, 100% viss saziedotais dod 5 dodas jauniešu virzienā. Visa nauda aizies uz ziedot.lv, kurš pēc tam izskatīs visus pieteikumus, kas ir sasniegti, un tad dalīs visām organizācijām, ar kurām ir iepazīties maz.dot5.lv, kuras jau Latvijā sevi pierādījuši, kā piemēram Reziliences centrs palīdzēsim.lv, jauniešu resursu centrs. Viņi tad būs tie, kas sniegs to palīdzību, bet caur ziedot.lv 100% visa nauda aizies beigās jauniešiem. Tā kā nebūs nekādi no 5 eiro 4 eiro, viss 100%, kas ir vai nu šeit atnests vai mājaslapā noziedots, tas viss dodas jauniešiem. Uhum. Un saki, lūdzu, kas ir ar to skriešanu, jo es saprotu, pie jums viesojas ne tikai dažādi mūziķi, bet ir arī cilvēki, kuri krāpjuši skrejceliņa, tas nepārtraukti tiek darbināts. Mēs paši jau ziņojām, ka vairāk nekā 300 skrējēji jau pie jums ir bijuši un ir pieveikti vairāk nekā 720 km. Kāds ir tas skriešanas stāsts un arī vai šis stāsts atnes kādu materiālo labumu arī dzen? Jā, te varu pat pastīties man aiz muguras. Viss notiek. Cik es dzirdēju, tad šovakar tas rekords tiks lausts, jo kopš labdarības maratons dot 5 šogad sākās, paralēli sākās šī pasaulē garākā labdarības stafeta, kur katru dienu kādam lielam ziedotājam, kas noziedo vismaz 10 tūkstoši šī gada labdarības mērķa vārdā, ir iespēja veltīt veselu dienu, lai skrietu šīs stafetes. Tādējādi sparot šo soli pretī drošākai jauniešu nākotnē. Un jā, viss tur notiek. Cik zin, tad viss ir nokomplektāts, tā kā varam tagad tikai baudīt tiešraidē, kā tur viss skrienas un darās, bet arī šādi esam šogad atraduši oriģinālu veidu, kā vākt ziedojumus. Un arī nedaudz fiziski nodarbināt. Nu, kas arī papildu vēl vērtība, jā, virsvērtība. Pirms Ziemassvētkiem, jā. Kā ar šo pēdējā lieta, ko noteikti vēlamies veicāt, tad ziedojuma vākšana, protams, turpināsies, es pieļauju arī pēc tam, kad Toms Greviņš, tavs vārdbrālis, būs ticis laukā svaigā gaisā. Ziedot noteikti vēl varēs, bet tieši par dziesmu
izvēlēties var vēl tikai šodien un rīt. Ja? Tas ir tas atlikušais mazais brīdis pašā tieši maratona dzīvajā, aktīvajā fāzē. Jā, līdz pat zvaigznes dienai varēs ziedot.lv mājaslapā, bet ja ir vēlme dzirdēt arī kādu dziesmu par to, vismaz piecīti, ko atstāt jauniešiem, tad tas gan ir jāizdara vai nu šodien, vai nu rīt, jo tad jau Latvijas Radio 5 atgriezīsies savā ierastajā skanējumā. Ja ir vēlme dzirdēt dziesmu, tā kā tad to mēs vēl varam paspēt izdarīt šodien rīt, bet ja vēlamies joprojām ziedot, tad to varēs padarīt līdz zvaigznes dienai, ziedot.lv. Kanāls skaidrs un iespējas daudz un dažādas. Paldies, Tom! Paldies par sarunu, lai izdodas visi mērķi un noteikti sazināsimies vēl. Turēsim arī šo tematu siltu no savas puses. Paldies par sarunu Tomam Putniņam, kas bija labdarības maratona, dod 5 galvenais producents. Labdarības maratons līdz 21. decembra, proti rītdienas vakaram, turpināsies stikla studijā. To jā, nu, ja nu gribas paspēt to kādu savu dziesmiņu izdzirdēt, tad neatliekam ilgāk, bet ziedot var, protams, varēs arī vēlāk.